Diem, lūdzu, mākslinieki! Lai gan šajā sezonā aktieriem ar skatītājiem jātieks vēl teju 2 mēnešus, Latvijas Nacionālā teātra vadība jau atklāja, kas skatītājs sagaida nākamajā. Tā būs pirmā mākslinieciskā vadītāja Elmāra Seņkova veidotā sezona Nacionālajā teātrī, kas tiks atklāta ar paša Seņkova iestudēto lugu spēlēju dancoju. Uz jauno sezonu, es zinu, raugos ar lielu saviļņojumu, un pie tam man pašam ir jāsāk. Skatītājs varēs sagaidīt daudz brīnišķīgus jaundarbus, kur viņi spēs ieraudzīt, atpazīt savas tēmas, savas problēmas, kaut vai ieraudzīt tās savas vājības, ar kurām viņam šobrīd ir jācīnās. Savu 105. sezonu Latvijas Nacionālais teātris iesāks ar 12 jauniestudējumiem, visu sezonu akcentējot 3 tēmas – laikmetīgums, debija un pārmaiņas. Kā stāsta mākslinieciskais vadītājs, pasaule šobrīd dzīvo pirms pārmaiņu laikā, tāpēc arī jaunajā sezonā tās tiks apspēlētas. Arī pats teātris piedzīvos pārmaiņas. Viena no tām trupu papildinās aktieri Egons Dombrovskis un Matīs Budovskis. Brīnišķīgi sakrita vairāk apstākļu kopums, ka Egons pats bija kaut kur izmetis doma, ka varbūt ka varētu arī pameklēt kaut ko citu dzīvē. Kādus citus mākslinieciskos izaicinājumus. Par otru mākslinieku, par Budovsku Matīsu, arī tiešām sakrita dažādi apstākļu kopums. Man ir prieks. 105. sezonā starp 2 lielo autoru darbiem – Raiņa Pūt Vējiņa un Blaumiņa Skroderdienas Silmačos – debitēs daudz jaunu mākslinieku, bet būs arī viesrežisors Dimitrijs Krimovs un šobrīd Latvijā aktuālākie režisori. Mūsu zelts ir mūsu pašu mākslinieku. Man ir svarīgi, lai te topi jaundrade. Man ir svarīgi, lai viņš nebaidās noņemt to atbildības sajūtu īstenībā. Seņkovs piebilst, izrāžu tēmas būs tādas, kuras skatītāji varēs identificēt ar savu ikdienas dzīvi, iegūt pašapziņu un cieņu pret sevi. Atnākot teātri, viņš aiziet ar sajūtu, es esmu brīnišķīgs cilvēks, esmu liels cilvēks un esmu latvietis, un es dzīvoju valstī, un man par viņu ir, man ir kaut kas jādara, lai tas viss kļūtu labāk. Manuprāt, arī tās visas tēmas to arī risina. Man gribās teikt, mēs sen to bijām pelnījuši. Šobrīd ir tāda laba saldā ēdiena sajūta, ka pēc labām pusdienām svētku tu saņem tādu sen gaidītu un cieņpilnu saldo. Horeogrāfes Kristīnas Brīniņas vadībā teātri ienāks arī laikmetīgā dēja, kā arī jaunajā sezonā neiztiks bez svētkiem. Jubilējas vakarā suminās Uldi Dumpi un ap Ziemassvētkiem atjaunojot izrādi Sudrabas slides arī režisoru Edmundu Freibergu. Jaunā sezona Nacionālajā teātrī sāksies augustā, kad pēc skatītāja neatlaidīgiem lūgumiem uz skatuves atkal kāps Pūt Vējiņa komanda. Elīna Krūkle, Mārtiņš Jākapsons, RTV.